Lai jau pielādējat aplikāciju Travigo.eu, apskatiet un izvēlēties labākos turismu piedāvājumus visā Latvijā. Es aicinu visus iepazīties ar mūsu jauno produktu – mobilo aplikāciju Travigo.eu, kura sevī ietver pilnīgi visu nepieciešamo informāciju, lai jūs varētu bez rūpēm apceļot ne tikai Latviju, bet arī visu Baltiju. Mūsu mobilajā aplikācijā jūs atradīsiet informāciju par atpūtas iespējām dabā, par aktīvās atpūtas iespējām, par daudzveidīgām nacmītnēm, ne tikai kempingiem, kur ir kādas meistarklases, kur ir amatnieku darbnīcas, kur jūs varēsiet iepazīties ar to, ar ko viņi nodarbojas. Un, lai jūs varētu vieglāk atrast, aplikācijā ir pieejami arī dažādi navigācijas rīki. Jūs tur varat atrast arī dažādus piedāvājumus, dažādus atlaižu kuponus un daudz, kas interesants. Es domāju, ka ceļot bez šīs aplikācijas būs garlaicīgi.